Priekšnams dzīvajā. Grupa The Missing tieši teica, ka varētu parunāt, kurš jums ir galvenais runas vīrs? Nav? Visi ir. Nu tad pa vienam. Nu, kungi, nu kā bija? Nu īsi, vai ne? Bija labi. Bija labi? Kā skaņa pašiem? Viss labi? Labi. Skaļi? Tā, kā mēs varam, tā, tu man māja galvi, ja tu sāc runāt, es reiz tev likšu klāt pie pašas mutes klāt mikrofonu. Pie pašas mutes. Nu tā, nu, atzīšos, ka es pazīstu dažus no jums personiski. Un kā vispār iet? Capsi, kas notiek? Ir liels pasākums, pusgads pagājis, un četras labākās grupas teikās šeit. Un ir gan konkurence, gan fināli, gan vispārējais, bet paldies SVK par radīto iespēju piedalīties. Pirms mēs turpinām sarunu, es palūkšu Trijai. Jā, Trijai jau kāpju skatūs. Jā, atgādināšu to, ka mēs esam Facebook live tiešraidē, arī Radio SH streams, un pēc tam jau arī vēlāk mēs būsim YouTube'ā. Līdz ar to varēsiet paši noklausīties sevi no malas, vērot, skatīties uz rokām, uz mutēm, uz nāsīm, uz acīm, uz uzacīm, kā kas kustās, kā nekustās. Albums. Kad būs albums? Nu, tur jau ploči būtu jāsagaid. Ploči, nu, albums būs rudenī, tā kā viss norunāts. Jau pirms tam ir sarakstīts, vēl būs tas izbrauciens, lielais ieraksts, un 9. oktobrī. Ārprāts! Tāpēc mums jāpaspiež roka, ka būs 9. Visi grupas sabijās. Un atnāc rekurs skaņu ierakstu inženieris uzreiz, kad pateica datumu. Ploči dzirdēji, 9. oktobrī jums būs šot albums gatavs. Es nemaz nezināju, bet jā. Kas tā pa diena ir? Ko jūs paši darat vispār ikdienā? Mēs varam sākt rekur ar Capsi ar tevi. Daudz daru. Strādāju par Rīgu, dzīvoju un daru tā, lai būtu labāk dzīves priekš. Es domāju nodarbošanās. Būvniecība nekustamais īpašums. Tagad visiem jāatskaitās ir. Kas ko dara? Viss pārbaudīs. Nē, nu mazais uzņēmējs, tā varētu teikt. Stipri mazais. Drūvis un laikam atpošās par dzīvi. Jā, es esmu skaņu inženieris dažādās iestādēs. Un vēl šis tas, kas jau ir aizmirsies. Kaut kas vēl esmu. Nu jā, es darbojos ražošanas nozarē, tā kā kaut kā tā. Nu, principā jūs nesat no vienas darba vietas? Nē. Vispār nē. Kādā sakarā jūs spēlējat kopā? Jo mēs mīlam mūziku un esam visi no Smiltens. Jūs bijāt bezreiz pazuduši, es līdz pateikšu, uz 10 gadiem. Jūs tikai nekontaktējāties 10 gadus? Kontaktējāmies 5 gadus. 5 pa pusītei, bet savācāmies kopā, lai atkal viss būtu kārtībā. Uz dzimšanas dienām apsveicām. Uz dzimšanas dienām apsveicām, dīķi ar itini iebraucām, kā ir mums tā tradīcija viena tāda nopietna. Un tā kā izdomājam atkal atsākt. Jūs tagad tāds pāris, kas izšķīrās un nu to pieklājības pēc vēl pēc tam vienu reizi gadā tu viņu apsveic un vēl uz dīķi aizbrauc vienu reizi vēl gadā un tad vecmīla nerūs tieši tā un jūs apkārt sanākat kopā, ka bet ir sajūta, kad ir labāk nekā kad bija tad. Varbūt kā cits var parunāt, bet es teikšu, ka jā, protams. Visiem ir kaut kāda pieredze radusies jau un lietas, kas patīk, ir atkal jādara. Tas ir galvenais. Un Jāni, tu esi jauniņais, ja, sanāk? Vai tu visu laiku biji kaut kur nostan? Nu, tā jau arī īsti nevarētu teikt, jo pašos... Es nebiju pašos pirmsākumos, bet kaut kādu, man liekas, gadu pēc vispār dibināšanās es jau biju. Varbūt divus, nu, kaut vairāk 2004. Tad mēs sākām kaut ko, taustiņu spēlēt, kārtīgas vecas jāmaksas bez puses taustiņiem. Un tad arī mēs pa lielam beidzām. Varētu būt, kas izjauc vispār to visu pasākumu. To es saku, Džeki man nav teikuši, bet nu, mazums. Tu atnāci uz vecas jāmaksas, sāk spēlēt grupā un grupa izjuka. Okay. Labi, kungi, patriotiskas dziesmas jums ir ļoti. Tēvzemē ieradies. Vārda autors? Nu, jums ir par šo gan būtu jāvienojās, kurš jā. Vārdu autors. Sākumā tos vārdus es sarakstīju, un tad viņš apdeitoja, lai tur nav visādi vārdi par alu. Lamu vārdi? Alu vārdi. Nē, lamu, nē. Sanāca pārāk liela tāda tā kā bez tēma. Un tad lai ir kaut kāda tēma, tu vajadzēja bišu pielāgot. Bez tēma. Labi, bet
no kurienes tad tā iedvesma? Sanāk, tu sāc rakstīt par pilnīgi bez tēmu, un tad Jānis paņem un izlabo to pa tēmu. Bet tas notika bez 10 gadiem, jo es izlaboju tagad. Ha, tas pirms 10 gadiem sarakstīju un tagad. Jo es klausos jūs tās dziesmas un liekas, ka jūs nu, armijā dienējat. Kāds no jums dienē armijā? Kāds ir zemesardzē? Nē, nav neviens arī zemesardzē. Diemžēl. Bet ir doma tā kā iestāties? Jānis izstāsts, kas varētu iet armijā. Man no viņa reāli baila būtu. Jā. Nu, ja man armijā stāvētu kāds pretī, tad tāds čalis kā Jānis, nu es necīnītos. Bet es neesmu bīstams vispār. Nē, es. Ideāli. Trijā ir arī gatavi. Kungi, the missing. Jā, saliekam rokas. Paldies jums, liels pūstāšanos. Missing! Ok. Un man vajadzētu, lai jūs parakstieties, rekur, uz the missing vietas. Vēl man ir jums diploms. Diploms ir. Lūk, apsveicu kungi, paldies, jūs esat aprīļa mēneša favorīti.